Georgs Masturmās metās savā jaunajā dzīvē. Ar tādu sparu kā Benita Lodei, kas uzšķēst cilvēku mīkstās iekšas. Angļu režisore Emija Milbērne jau trešo reizi iestudējo Dailes teatrī kopā ar aktieriem jūtas kā savējā. Un Dailes teatra zvaigznes iemācījusies saukt arī viņu vārdos, kurus aktieri lieto tikai savā starpā. Šoreiz tiek iestudēta eksistenciāla komēdija Kellija Luga krietnā puiša rituāla nokaušana. Tas ir ļoti tumšs stāsts, kādu līdz šim esmu iestudējusi. Lugas stāsts ir īpaši laikmetīgs par pasauli, kādā dzīvojam, un cilvēkiem, kuri visu laiku melo. Īsts kapitālisma nežēlības stāsts. Tur ir arī ārkārtīgi daudz melīgu notikumu un traka dzīšanās pēc naudas. Pasaulē nāca viņa jaunais dzīvesveids, viņa jaunā mantra, viņa trīs zelta likumi. Pirmais, ja kaut ko iekāro, paņem to. Otrais, viss, kas vajadzīgs, lai iegūtu to, ko vēlies, ir absolūta griba un spēja melot no sirds dziļumiem. Trešais, melu efektivitāti var apmazināt tikai apsēstību ar melu iznākumu, tāpēc nekad nekoncentrējies uz iznākumu. Vienmēr pieņem, ka tevi pieķers, izbaudi katru sekundāju, kā tā būtu tava pēdējā. Nekad nenožēlu. Trīs vienkārši likumi, trīs zelta dzīves likumi. Lugas galvenais varonis ir jauns vīrietis vārdā Georgs Mastrumas. Lomā Lauris Dzelzīts un Juris Bartkavičs, kuram lemts kļūt par vienu no bagātākajiem un ietekmīgākajiem cilvēkiem zemes virsū. Viņš dzīvo pasaulē, kur cilvēks iedala uzvarētājos un zaudētājos. Būt citādam un neiekrist melnajā caurumā aicina jauna meitene. Tā ir tāda vide, biznesa vide, kur savādāk mēs būt nevar. Tur vārguļi neizdzīvo. Tur pa kaut ko tur melnais caurums, tur moralizē kaut kā tā. Nē, tev tādam ir jābūt. Tā kā ir labestība vai gļēvulība. Lielākoties cilvēki izliekās kaut kādu labiņu un oj, es tur tā. Īstenībā tu nifigā izdarīt nevar, tāpēc tu ņuņā. Ar ņuņām tur reāli nav vietas. Ja godīgi, man nemaz varbūt beigās nav tik daudz spēka. Nē, viņš ir, bet viņš nav pret viņu. Vai arī tas nestrādā, bet tādiem cilvēkiem neviens, man liekas, nevar ne palīdzēt, ne viņus sagraut, man šķiet. Izrādē uz vienu skatu savā pirmajā lomā Dailes teātrī satieks Marta Lovisa Jančevska ar savu mammu aktrisi Zani Jančevsku. Man liekas, ka ir svarīgi saglabāt to kolēģi distanci šajā brīdī. Es jūtu, ka pilnīgi kaut kas vienkārši cits, ko es esmu vispār darījusi. Es domāju, ka to var apvienot, bet pilnīgi, man liekas, esmu citā valstī. Nē, cita viss ir citādāk. Bet vienkārši jau... Viss tur nav ko tur baigt. Kā saka, jālec iekšā, jā. Jā, jo es izmā vairāk domāju, jo ir sliktāk. To man nevajag domāt. Tur arī nav ko izdomāt. Jā, neko nevar izdomāt, kaut beigās tur metodas, vai liekas, jādara. Eksistenciālā komēdija krietnā puiša rituāla nokaušana pirmizrādu piedzīvos 27. septembrī Dailes teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.